De facto kolēģi ziņoja, ka, piemēram, kamēr Finanšu ministrijā tiek ierobežoti komandējumi, tiek ierobežoti telpu remonti, Labklājības ministrija viens, protams, no daudziem pasākumiem lemj samazināt atbalstu bāriņiem pēc pilngadības sasniegšanas. Plakana pieeja visiem jāsamazina, nu tad šāds ir tas iznākums, vai tā ir pareiza pieeja? Nu, jāvērtē, es par šo nevarēšu komentēt, bet viens gan ir skaidrs, ka šīs te divas samazināšanas, kas ir bijušas šobrīd, parādīja situāciju, ka ar, tā teikt, ar preču un pakalpojumu iepirkumiem mēs esam ļoti tuvu pie tās robežas, kur tālāk būs grūti, un arī valdība pieņem lēmu, ka ministrijas var skatīties savu programmu risinājumos. Bet jūs sakāt jāvērtē, bet nu, tas izvērtējums jau ir izdarīts, un tā nauda jau ir atrasta. Jautājums ir varbūt, ka vēl kāds remonts kaut kur varēja nenotikt, un šādu programmu varēja nenogriezt, bet vienkārši nu, tas proporcionālais sadalījums nesanāks starp ministrijām. Es piekrītu, es tiešām nezinu niansēs, kādā veidā, kur ministrija pieņēmas lēmumu, bet es zinu, ka pie manas ir griežusies ar ļoti tādiem arī eksistenciāliem jautājumiem, kā slēgt vienu vai otru institūciju. Un vienlaikus mēs runājam par tā, tad vēl turpmāku samazinājumu nākamajā gadā. Tas, ko arī vairāk kārtas esmu sveirs, kad ar šī iespēja samazināt pakalpojumus un preces ir izsmelta, tālāk nākamie var būt tikai struktūrāli lēmumi, gan par institūciju konsolidāciju, iespējams no atteikšanās no virkni funkcijām, un tā tālāk. Tas būs daudz nopietnāk, un tur vienā dienā tas nenotiks. Un tagad ar šo fonā mēs redzam divus piemērus, Zemkopības ministrijas elektrouzlādes stacijas un šī bruņoto spēku bruņmašīnas skulptūra. Tad, kad par kaut ko tādu paziņo publiski, tad uzreiz visiem ir skaidrs, ka tā ir neliederīga līdzekļu tērēšana. Bet nu, tas liek jautāt, cik daudz kaut kur ministrija programmās mums vēl ir šādas elektrouzlādes stacijas un šādas bruļmašīnas, par ko iespējams ministri nemaz nenojauš, jo šeit mēs arī redzējām, uzreiz jau bijuši aizsardzības ministri sāk kritizēt, un tad izrādījās, ka tas ir vispār viņa laikā pieņemts. Kā aizsniegties līdz šādiem nejēdzīgiem, neliederīgiem projektiem, nevis jau post faktum, kad valsts kontrole vai mediji šajā gadījumā ziņa aģentūra par to noziņo, bet pirms tā nauda ir iztērēta? Nu, šeit ir divi veidi. Viens ir, protams, centrālās valdības spiediens uz ministrijām pārskatīt savus izdevumus, ko mēs arī daram jau otro gadu pēc kārtas. Otrs, protams, ir valsts kontrole, kur vērtē, vai tās valdības programmas ir tiek izpildītas pēc tā, kā viņas ir paredzētas. Jā, bet tajā brīdī tā nauda jau ir iztērēta, kad valsts kontrole nav paskatīties. Tur es varu piekrist. Tā kā, nu, tad otrs, ko es redzu no savas puses, ir tiešām spiediens uz valdību, lai valdības izmaksas tiek pārskatītas. Nu, varbūt tas ir diezgan tādā skarbā veidā. Tur, MTSP padomējies, pareizi atceros, vienošanās bija par 5% izmaksu samazinājumu. Nu, mēs neesam kalibrējuši no kura budžeta, nu, no sociālā budžeta, laikam nebūtu iedzīgi to darīt. Ja? Tad par šo mērķi ir jāvienojas. Nu, tā būs tā otrā daļa. Bet ja, tas arī neiet viegli, jo protams, Ir daudz institūcijas, tiešām var apvienot un skatīties daudz efektīvāk uz to. Šo pabeidzot jūs... Es varu vienkārši pateikt vienu reformu, kas ir šobrīd, ko mēs daram tādu ar relatīvi nelielu, kas ir muitas un nodokļu policijas atdalīšana no valsts ieņēmuma dienesta. Un tādi nākamie soļi nu, iet ļoti smagi. Daudz gadus tas prasa un milzīgas likumdošanas izmaiņas. Valsts pārvalde ir ļoti smagi. Tur arī tā motivācija droši vien bija cita, bet šo pabeidzot Harijs Rokpelns šodien Latvijas Radio paudi, ka nākamajā gadā varētu būt pilotu projekts, kur vairākas ministrijas pilnībā pārskata savus izdevumus, tā dēvētais nulles budžets. Kuras ministrijas tad tās varētu būt? Nav vēl vienas. Nav vēl pieņems lēmumus. Un kurš pārskatīs pašas ministrijas vai kāds no malas? Šobrīd mēs diskutējam par tām ministrijām, kuras tās varētu būt. Tā kā tikko būs lēmums, tas varēšu pateikt.